estiver em claus ou ties psihologa. Je analyse. Es analizēju to, kas manī ir noticis vai notiek. Un īstenībā tādā veidā ļaunais gars kļūst ļoti spēcīgs. Un pēkšņi viena maza lietiņa, ko es atceros, kļūst liela priekš manis. Un viņš ir patiešām ilūziju meistars. Toutes les choses auxquelles nous croyons, par exemple, je ne suis pas bon assez, ça ne vient pas de Dieu. Piemēram, nu, ja man ir sliktas domas par sevi, es piemēram, domāju, ka es neesmu labs, tāda doma nav no Dieva, un valsts to var ļoti labi izmantot. Tout l'enfant blessé, un enfant blessé qui a besoin de beaucoup d'attention, il utilise cette faiblesse. Mēs jau runājam, ka mūsos ir šis ievainotais bērns, un ļaunais gars ļoti labi prot izmantot šī mūsu iekšējā bērna ievainojumus. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Un ko tad vajag darīt? Descendre dans son cœur. Ir kā atkal no jauna ieiet savā sirdī, iedziļināties tajā. Pas rester dans votre tête. Nepalikt tikai savā galvā. Si vous sentez attaqué. Ja jūs jūtiet ar prātu, ka jums uzbrūk. Surtout pas dire qu'est-ce qui se passe. Lever comme ça, qu'est-ce qui se passe. Nemēģiniet uzreiz piecelties augšā prātu, izprast, kas notiek, kas tagad ir. Parce que si vous levez, wow, il devient puissant. Jo, ja jūs paceļaties, sevi paaugstināt, vēlas kļūst stipras, jūs kritiet. Qu'est-ce qu'il faut faire? Ko vajag darīt? C'est très simple. Ļoti vienkārši. C'est faire tout de suite tout petit. Kļūt pavisam maziņam. Pavisam maziņam. Et quand la tête occupée, on dit à haute voix, Jésus, sommes les noms de Dieu. Un kad galva ir pārņemta to visu, jūs vienkārši atkārtojat, kungs Jēzu, glāb mani, nabagu grēcinieku. Il ne supporte pas l'humilité. Un vēlas nevar izturēt, kad mēs esam pazemīgi. Tā viņam nav pieņemama. Il va fuir de lui très loin. Tālu bēgs no jums, redzot jūsu pazemību. Si on s'approche de Dieu dans son intimité, ja mēs tuvojamies Dievam, viņa tiešām tādās personīgās, visdziļākās attiecībās. Viņš mūs pasargās. Il faut jamais attaquer le démon. Nekad nevajag mēģināt vai domāt, ka jūs variet uzbrukt demonam. La petite Thérèse Lisieux nous donne la règle. Mazā Terezīte no bērna Jēzus dot ļoti svarīgus garīgās dzīves likumus. Elle court tout de suite vers le père. Es tūlīt steidzos pie tēva. Es bēgu. Comme tout petit enfant. Un kā mazs bērns es metos pie sava tēva. Donc, c'est-à-dire, le démon a pouvoir sur lui-même l'imagination, mais n'a pas pouvoir sur mon cœur. Tātad, velnam ir iespaids, viņš var iespaidot manu iztēli, bet viņam nav iespaida uz manu sirdi, kur mājo Dievs. Les possessions du diable sont très rares. Tātad, velna apsēstības gadījumi ir patiesībā ļoti, ļoti reti. Il y a trois catégories. Ir trīs kategorijas šī sfērā. Être opprimé. Être opprimé. Tātad cilvēks, kas ir nospiests. Tas ir plus part des gens. Tāda ir liela daļa no mums. Être obsédé. Otrais pakāpiens, kas ir smagāks, tā ir apsēstība. Et opposé. Tātad, Tātad, trešais būtu tā kā pilnīga apsēstība, kad mēs zaudējam savu brīvību, bet otrā, tātad, kad mēs jūtam vēl uzbrukumu. Mais alors, ça c'est vraiment ta faute, parce que tu as donné ton cœur. Jo, ja tas tā notiek, ja mēs tā var teikt, pieļaujam, tad pirmkārt tā ir mūsu paša vaina. Kā Jūdas, mēs esam rīkojušies, mēs esam nodevuši, mēs esam atdevuši savu gribu, savu sirdi ļaunajiem. Donc, le plus dangereux, c'est d'être orgueilleux. Un kas ir bīstami cilvēkam? Cilvēkā bīstami, bet cilvēks ir augstprātīgs, lepns. Alors, il sème le doute. Un ko vēl? Tad kā rīkojas, kāda ir viņa taktika? Viņš sēja šaubas. Il y a un doute qui est normal psychologique, ne vous inquiétez pas. Neuztraucieties, ir arī tie psiholoģiskas šaubas. Katram cilvēkam mēs par daudzām lietām šaubamies. Ça, c'est normal pour chacun. Tas ir pilnīgi normāli pat kristietim, kad ir šaubas. Aussi longtemps que même si vous sentiment doute, pat kamēr jūs jūtat, ka jūs jūtas šaubās jūsos, ka jūs... Et vous faites des actes de foi. Bet, ja jūs tādā brīdī izsakiet ticības aktu, es ticu, même si je ne sens rien du tout. Pat, ja man ir šaubas, pat, ja es neredzu un es nesaprotu, bet, kungs, es tev ticu, vous êtes puissant. Jūs esiet visu vareni. Un autre arme qui est très fort, contre le démon, qui supporte pas. Vēl kāds ļoti svarīgs, stiprs instruments ir pret dēmonu, ko viņš nevar izturēt. Es dažreiz to lietoju. Tas ir smiekli. Viņš nevar to panest, kad mēs smējamies. Viņam nemaz tas nepatīk. Jūs ziniet, ka dažreiz tā kā, nu, ļauni cilvēki nevar izturēt, ka ir priecīgi cilvēki blakus, tas viņam tā krīt uz nerviem, viņi to nevar panest. Viņi to nevar panest.
Piemēram, cilvēki, kas praktizē okultismu, viņi nevar, ja tā var teikt, paciest savā tūmā priecīgus cilvēkus. Le lieu où j'ai ri le plus dans ma vie, c'était dans la chambre de Marc Robin. Un vieta, kur es visvairāk patiešām esmu smējies savā dzīvē, tā ir tādas franču mistiķes Martas Robenas istabiņā. Jūs zināt, ka viņa bija tāda mistiska persona, sieviete, kura bija lielas cīņas ar ļauno garu. Voilà, c'est là où j'ai ri, je ne pouvais pas. Un patiešām es nevarēju apstāties, man tas bija tāds prieks. Ouvert, tout le ciel riait. Tajā brīdī es jūtu, kad ir debesis atvērušās un ka visi eņģeļi mani priecājās. Parce que, vous savez, le démon utilise un arme, c'est la peur. Vai ziniet, ļaunais izmanto vienu ieroci, bet tā viņu var viegli atpazīt, tas ir bailes. Et la peur ne vient pas de Dieu. Un bailes nekad nenāk no Dieva. Nous devons toujours retrouver la confiance originale. Mums vienmēr ir jāatrod uzticēšanās pirmsākumu. Et pour devenir avoir cette confiance originale, il faut descendre vers devenir tout petit dans les bras. Lai būtu šī uzticēšanās, mums atkal jānokāp sirds dziļumos un sevi jādod tēva rokās. Oui, donc, puis quand regardons la Genèse, c'est célèbre, le texte là où les deux sont tentés par le diable. Jūs jau ļoti labi pazīstiet, es neatkārtošu šo radīšanas grāmatā, divi pirmie cilvēki ir ļaunā gara kārdināti, to jūs pazīstiet. Le démon, il utilise un peu le mensonge, c'est-à-dire, c'est un peu un mensonge hypnotique. Ļaunais gars izmanto tādu mazliet hipnotizējošu viltību. Viņš nav godīgs. Quelle est la différence entre le pouvoir de Dieu et le pouvoir du diable? Quel est le pouvoir? Kāda ir starpība starp Dieva varu un ļaunā gara varu pilnvarā? Dieu n'abuse jamais. Pirmkārt, Dievs nekad, tā var teikt, vienmēr respektēs jūsu brīvību. Viņš nekad jūs nemanipulēs, neuzmāksies, nekad. Jamais s'imposer. Viņš nekad neuzbāzīsies. C'est une petite voix, une tout profonde, mūsos, qui dit que du bon. Tā ir ļoti smalka, tikko dzirdamā balss, kas mūs aicina, kas mūs sauc. L'accusation ne vient jamais de Dieu. Nekad Dievs nevar apsūdzēt kādu. Tā nekad nebūs Dieva balss. Dieu ne juge pas. Dievs netiesā. Il dit pas je suis déçu de toi. Viņš Dievs nekad tā neteiks, es esmu sarūktināts, kāpēc tu aizdari. Ja tu ietu ļoti, ļoti cīli savā sirdī, tu dzirdēji tu, cik tu esi brīnišķīgs. Tu esi mans bērns. Un patiešām Dievs vēlas ar visiem runāt, runāt ar mani par to, cik es esmu brīnišķīgs, cik es esmu labs, viņš vēlas tajā pārliecināt manus vecākus. Humilier publiquement. Nekad viņš mūs nepazemos publiski, nekad viņš tā nerīkosies. Il va le mettre bien dans la petite chambre, il va nous donner quelques petits bisous et nous dire quelques petites vérités. Nu, ja viņš gribētu mums pamācīt, viņš tā var teikt, ievest to visu slepenākā istabā, mūs samīļot, sabučot, un tad mazliet pamācīt. Il nous punit par ses bisous. Viņš drīzāk mūs soda ar savu skūpstu. Voilà. Non, non, il est magnifique. Alors, et alors, vous voyez, Dieu dit ça, c'est important quand Dieu dit à Adam et Ève, il y a une petite colère en lui. Tad, kad Dievs vēršās pie Ādama un Ievas, tomēr var pamanīt, ka viņai ir kaut kādas mazliet mazas dusmas. Mais colère d'amour. Bet tas ir mīlestības pilns. Tad viņš ir mīlestības pilns. Qui t'a dit que tu es Dieu? Viņš jautā tā. Kas tev to ir teicis, ka tu esi kāds? Qui a osé dire, ça veut dire, qui a osé dire que tu es Dieu? Ja es to ko tā, kas uzdrošinās tev to pateikt, ka tu tagad esi kāds? Tu es vêtu dans la gloire. Tu esi ietērts manā godībā. Tu es divin. Tu esi dievišķis. Qui t'a dit que tu es Dieu? Kas tev to atklāja, kas tev to pateica? Ils ont honte, ils ont sentiment de culpabilité. Viņiem ir vainas sajūta. Et Dieu est fâché que l'homme va expérimenter ces choses horribles. Un Dievs ir sadusmojis tāpēc, ka cilvēks piedzīvo kaut ko tādu, kas viņam nebija paredzēts. Et Dieu est venu, il a fait homme, devenu homme pour nous sauver de ce. Un tieši tāpēc Dievs kļuva cilvēks, viņš ienāca cilvēku vidū, lai mūs izglābtu no visām šīm sajūtām. Tad es Actes apostolos chapitre 10. Apostļu darbos, 10. Nodaļā. Là, beaucoup de prêtres, même les évêques en Occident, ont des problèmes avec cette phrase. Tur pat teiksim daudziem priesteriem, un es pat teikšu bīskapiem, rietumos ir problēmas ar vienu tādu teikumu. Kas tur ir? Que Jésus est venu. Jēzus ir nācis, lai pour nous guérir, mūs dziedinātu, nous libérer de la puissance du diable. Un atbrīvotu no ļaunā gara varas. On ne supporte pas d'entendre des choses pareilles.
Cilvēki ir tādi, kas nepanes to, kad viņi cieta, viņi negrib to pieņemt. Jēzus ir venu, de quoi Jésus nous a sauvés. Tad, no kā tad Jēzus īstenībā mums glāba? De la puissance du mal. No ļaunā gara vairs. Et ce puissance du mal, c'est pas quelque chose, c'est quelqu'un qui n'est pas quelqu'un. Un ļaunā gara vara, tas nav kaut kas bezpersonis, tas nav kaut kas, kas ir nekas. Tas patiešām ir persona. C'est un être qui existe, mais on peut pas l'appeler une personne. Tā ir, ja tā var teikt, būtne. Non, on peut pas l'appeler une personne comme nous. Bet viņu nevar nosaukt par personu, tādā nozīmē kā mēs, kad mēs saprotam personu. Viņš nav persona. Tas nenozīmē, ka viņš nebūtu. Personne c'est quelqu'un qui est de relation, d'amitié. Persona vienmēr sevi pieprasa, ka ir attiecības, ka viņš ir kāds, kas ir mūsu priekšā. Qui a visage. Kam ir atseja. C'est un masque, c'est un rôle. N'existe pas. Jo ļaunumam nav sejas. Viņš pastāv, bet tāpat laikā nepastāv. Viņš ir reāla būtne, bet tāpat laikā viņa ir tāda bezsatura būtne. Jūs ziniet, kā kaut kas kā monsters, kā zvērs, kaut kas tāds, ko grūti ir nodefinēt. Mais nous ne devons pas avoir peur de lui. Bet mums nav jānobīstās no viņa. Parce que Dieu, voyez, la joie de Dieu c'est nous habiller. Tāpēc, ka Dieva prieks ir mūs apģērbt, ietērbt. Nous savons pas arriver par nous-mêmes à faire ce mēs to nevaram paši ar saviem spēkiem. Bez Dieva palīdzības mēs to nespējam. C'est faux, donc souvent les prêtres ont prêché que il faut arriver par nous-mêmes d'être bon. Bieži vien par priesteri ir nepareiši sludinājuši, un tas ir pilnīgi aplami, ka viņi saka, ar saviem spēkiem vajag to panākt. Ce n'est pas l'enseignement d'église officielle. Tas nav oficiālās baznīcas viedoklis ir mācība. J'ai étudié assez l'enseignement teoloģiju, un varu par to atbildēt. Faut saku. Bien clairement que la justice ne vient pas de nous, mais de Dieu. Ļoti skaidri jāpasaka, ka taisnība ir taisnošana nenāk no mums, no cilvēka, bet no Dieva mēs tiekam taisnoti. Filipiešu kapitulā 3, verset 9. Filipiešiem 3:9. Ta justice ne vient pas de moi. Tātad taisnība, taisnošanā, attaisnošana nenāk no manis. Et quand Dieu dit qui t'a dit que tu es nu? Un tad, kad Dievs uzdod šo jautājumu, kas tev atklāja, kas tev pateica, ka tu esi kails? C'est le démon. Ļaunais to ir pateicis. Et nous, Dieu, qu'est-ce qu'il fait? Un Dievs, ko viņš dara? Dans toute la Bible, c'est que nous habillons. Visa Bībele var tikt uzlūkota tādā kontekstā, Dievs nemitīgi mūs vēlas apģērbt. Nous devons apprendre à nous habiller. Un mums ir jāiemācās apģērties. De toutes les promesses de Dieu. Ar ko apģērties? Ar visiem Dieva apsolījumiem. Si je n'ai pas la patience, par exemple. Ja man nav pacietības. Seigneur, donne-moi la patience. Tu jūs nav jāskrien pie Dieva, jāsaka, dod kungs man pacietību, lai es kļūstu pacietīgs. Oui, je le donne, je le donne. Dievs jau ir devis tev to, viņš ir turpina dot. Par sa parole. Un viņš to dod ar savu vārdu. Tout ce que Dieu demande, il le donne. Tātad visu, ko Dievs tev prasa, viņš to jau ir devis tev. Il y a toute une garde-robe à notre disposition. Tātad teikt, mūsu rīcībā ir vesela garderobe ar drānām. S'habiller de la patience. Un mēs varam ietērties pacietībā. Ietērties Jēzu. Ietērties Kristu. Si je ne suis une maman qui a des difficultés. Piemēram, ja esmu māte un man ir grūtības, piemēram. Je m'habille de la maman. Es ietērpjos šī žēlistībā, kas ir būt par māti. Dieu à Dieu, moi je ne suis pas capable d'être une bonne maman. Vienkārši atzīt Dievu priekšā, ka es nespēju būt laba māte, to Dievam arī pateikt. Mais tu me le demandes. Bet tā kā tu no manis to lūdz, tu le promets. Tu to arī, ja tā var teikt, apsoli. Donc je te prends au mot. Tātad es ķeros pie taviem vārdiem, pie taviem apsolījumiem. Es tev ticu un zinām, es par tevi provocēju. Et je m'habille maintenant. Un mēs tagad ietērpjos tajā dāvanā, lai būtu laba māte. Alors, si vous avez de l'humilité, le démon c'est rien. Ja jūs ietērpjaties tādā veidā pazemībā, ļaunais gars neko nespēj. Alors, attention, tout ce qui est cynisme, parce que c'est très populaire en Occitan, cynisme, ce soit intelligent, scepticisme. Uzmeties no visām tām ideoloģijām, kas nāk no rietumiem, cinisms un okultisms un donc scepticisme skepticisms les gens qui ont rire là comme ça intelligent cilvēki, kas tādā veidā smīkņā par visu, par visām lietām, kas neko nepieņem, kas īstenībā ir augstprātīgi un lepni sevi. Il tombe dans le piège du démon. Viņi īstenībā patiesībā ļoti vienkārši iekrīt un jau riekšķi
là on a slazdos. Il faut retrouver une nouvelle naïveté. Il y a trop de temps à dire, jauns naivums. Naïveté intelligente. Bet prātīgs, gudrs sirds naivums. Voilà. Alors, prenons maintenant, qu'est-ce que je peux faire pour m'armer? Tātad, kā mums aizstāvēties? Jo jūs skatieties grāmatā, tur ir tas romiešu karavīriņš, un tā ir mums 48. Lapas puse. Ja, l'Efesien. Tātad, sākumā jūs redzēt, ka tā ir vēstule Efeziešiem, 6. Nodaļa. Voilà. Jūs varat to atvērt, paskatīties, ja jums ir izlasīts. Un tieši tur ir runa par visiem tiem ieročiem, kas ir mūsu rīcībā, lai aizstāvētos. C'est à la fin de la lettre. Tas ir vēstules beigās, sestās Efeziešiem, sākot no 11. Panta. Qu'est-ce qu'il faut faire? Tātad, ko vajag darīt? Bruņojieties ar Dieva ieročiem jaunajā tulkojumā, un beidzot esiet stipri kungā un ja spēka varenībā. Bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem, lai jūs varētu stāties pretī velna viltībām, jo mūsu cīņa nav pret miesu un asinīm, bet pret varām un spēkiem. Pret šīs tumsas pasaules valdniekiem un ļaunā gara spēkiem debesīs. Ņemiet visus Dieva ieročus, lai jūs varētu stāties pretī ļaunajā dienā un visu pārvarējuši pastāvēt. Tad nu stāviet stingri, apjozušies ar patiesību, aplikuši taisnības bruņas un apauši kājas, lai būtu gatavi cīņai par miera evaņģēliju. Pie visi tā vēl satveriet ticības vairogu, ar kuru nodzēst visas ļaunā ugunīgās bultas, uzlieciet pestīšanas bruņu cepuri un tveriet gara zobenu Dieva vārdu. On doit apprendre à s'habiller, de s'armer. Tātad redziet, ir jābruņojas, ir jāietērpjas šinī bruņojumā, par ko Pāvils runā. La plupart des armes, c'est des armes de défense. Īstenībā lielākā daļa cilvēku izmanto tikai aizsardzības līdzekļus, tādus līdzekļus, ar kuriem mēs aizsargājamies. Une arme de offensive. Bet ir viens ierocis, kas arī ir domāts uzbrukumam. Vous savez laquelle? Vai ziniet, kāds tas ir? La parole. Vārds. Dieva vārds. Vous savez que la plus grande autorité que l'on possède, c'est la parole. Jo vislielākā autoritāte, kas cilvēkiem ir dota, tas ir Dieva vārds. Et même notre propre parole, très puissant. Un ņemiet vērā, ka pat mūsu vārds, vārds, kas mums ir dots, ko mēs lietojam, arī tam jau ir liels spēks. Tous les problèmes que nous avons, c'est par notre propre parole que nous avons créé. Ļoti bieži pārsvarā mūsu lielākās problēmas nāk no tā, ka mēs esam pateikuši vārdus, kas mums ir nodara pāri. Jūs to atradīsiet? No 2 Korintiešiem. 2. Korintiešiem. Il dit que vous allez renverser les forteresses. Tur ir teikts, jūs apgāzīsiet cietokšņus. Par la parole. Ar Dieva vārda palīdzību. Il faudra mettre en captivité vos propres pensées. Un tāpēc ir tā var teikt, vajag satvert, sagūstīt jūsu pašu domas. Parce que notre drame, c'est que nous avons nous-mêmes créé, nous bloqué nous-mêmes par nos propres paroles. Tāpēc, ka mēs paši bieži vien esam sevi paralizējuši vai bloķējuši ar savām domām, ja vārdiem, ko esam pateikuši. Par exemple, si le père dit vous êtes bête. Piemēram, ja tēvs jums pateicis mazam, tu esi muļķis. Voilà. Aussi longtemps que le petit ne reçoit pas la parole pour lui, il n'y a aucun danger pour lui. Kamēr bērns šo vārdu nepieņem, kamēr šis vārds, ja tā var teikt, nekļūst par viņa vārdu, viņš neiesakņojās, nav nekādu briesmu. Ils sont très bien qu'un erreur là chez le papa. Bērns, kamēr vēl viņš saprot, ka tēvam ir kļūda, ka viņš nav rīkojis pareizi, viņš to neņem pilnā mērā. Et s'il était grand, il pourrait dire à son papa, écoute, tu as besoin de thérapeute. Un, ja, piemēram, šis bērns būtu pieaudzis, viņš pateikt tēvam, zini, nu tēvs, tev vajag pārsteities. Tāpēc, ka tas nav pareizi, ko tu saki. Tas nav taisnīgi. Bet drāma ir kur? Viņš paņem šo tēva vārdu, kas ir pateikts, kas ir kā zobens, kas nav no Dieva, bet no ļaunā.
un viņš to iegrūž sevi un saka, jā, es esmu muļķis. Tas molas paudzīvē tupiso. Un šajā brīdī šie vārdi iegūs spēku. Kad es komosu dievu, es esmu pa valāblis, esmu pa... Kad es sāku teikt, es neesmu cienīgs, es neesmu labs. J'ai pris des paroles qui ne viennent pas de Dieu, qui sont devenues les miennes et qui viennent toute autorité qui casse toute ma vie. Esmu paņēmis tādus vārdus, kuriem ir autoritāte, bet kas nenāk no Dieva, kas salauž manu dzīvi, kas ietekmē mani. Dieu, je dois dire à mon enfant, tu es magnifique. Mon enfant. Tieši tāpēc ļoti bieži sevi ir jāatgādina savam ievainotam bērnam, tu esi brīnišķīgs, tu esi labs. Donner toute l'attention à l'enfant qui est en toi. Un, ja tā var teikt, ir jāpiešķir visa uzmanība, jāveltīja visa uzmanība tam ievainotā bērnam, kas ir jūsos. L'exposé à l'amour éternel de Dieu. Ja tā var teikt, pilnīgi atvērties sevi, atvērt mūžīgā Dieva mīlestībai. Emper, mon enfant blessé pour qu'il soit guéri. Un tad teikt, Dievs dziedina man ievainoto bērnu, dziedina viņa brūces, viņa ievainojums. Renonce à toutes les mensonges que j'ai entendus et que j'ai dit ma mère. Tad es atsakos no visā ļaunā, ko esmu dzirdējis vai ko esmu piesavinājis. Je casse toutes les paroles négatives en moi. Un tāpēc es salaužu sevi visus ļaunā gara spēkus, kas ir bijuši manā. Parole crée les sentiments. Jo vārds mūsos rada sajūtas. Je dois accepter tous les sentiments pour guérir. Un man ir jāpieņem visa šī, tā var teikt, sajūta šī mīlestība, lai es tiktu dziedināts. Un mums pirmkārt jākļūst apzinīgiem par šo problēmu. Jo ļaunās gars ļoti izmanto zemapziņu. Tur, kur mēs neapzināmies sevi. Trois choses qui nous rendent mal, c'est le péché, le démon et l'inconscient. Trīs lietas, kas mums nodara pāri. Grēks, zemapziņa un ļaunais gars. Donc là, on va faire l'inconscient, la subconscient, c'est-à-dire tout ce qui est refoulé. Tad es jautāju, kādā veidā zemapziņa. Tad viss tas, kas mūsu zemapziņā ir apspiests, kur mēs esam, neesam pieņēmuši vai esam dzirdējuši kaut ko sliktu, kur mēs, tā var teikt, nu, esam savažoti. Pour un petit exemple. Viens piemērs jums. Par exemple, si je dis la je dis, piemēram, ma parole, ar savu vārdu, vēršoties pie sevis saku. La vie est dure. Dzīve ir smaga. Parole. Tas ir vārds. Avec autorité. Ar autoritāti es sev to apgalvoju un saku. Est-ce que c'est vrai? Vai tas ir patiešām tā? Tu savi. No kurienes tas nāk? De mes parents. No maniem vecākiem. C'est pas Dieu qui parle. Dievs tā nav teicis. Si je dis, hey, la vie est dure. Ja es tagad visiem saku, klausoties, dzīve ir smaga. La vie répond. Dzīve man atbild. Qu'il soit fait comme tu as dit. Lai notiek tā, kā tu to saki. Ta vie sera dure. Tava dzīve būs smaga. Si tu dis, la vie est merveilleux, merci pour cette vie. Ja tu saki, dzīve ir brīnišķīga, paldies tev par šo dzīvi. Parole d'autorité. Ar autoritāti tu versies. La vie répond. Dzīve atbild. Il sera comme tu as dit. Būs tā, kā tu esi pateicis. Lūk vārdu spēks. Un tieši tāpēc mums vajag ietērties no jauna Dieva vārda spēkā. Donc, et ça, on trouve, donc, quand le démon commence à attaquer Jésus. Un kā mēs par to varam būt pārliecināti, kā mēs to zinām? Tad, kad ļaunais gars uzbrūk Jēzum. Jésus prend son épée. Jēzus paņem savu zobenu. Quelle est cette épée? Kāds ir viņa zobens? Elle n'est pas dans la main. Tas nav rokas zobens, bet viņš ir mutē. Viņš ar šo zobenu, ar Dieva vārdu runā. Pirmkārt, viņš nekad nediskutē, viņš neielaižās sarunās vai diskusijās ar ļaunu. Un nekad to nevajag darīt. Ja jūs sākiet to darīt, jūs esat pazuduši. Viņš vienmēr uzvarēs. Bet ja jūs lietojat vārdu, c'est comme une épée qui va partout, traverse le cœur, traverse tout. Vārds ir patiešām kā zobens, kas visu šķērso, kas izšķērās cauri, kas nonāk līdz mērķi. Tāpēc pravieši ir daudz stiprāki kā veselas armijas kopā. C'est donc armé, donc Jésus est la parole. Au début était la parole de Dieu. Au début était la parole. Mēs zinām, ka sākumā, iesākumā bija vārds. Jēzus ir šis vārds. Un viņam ir viss spēks. Alors, nous avons tous les habits que nous avons, par exemple, la ceinture de la vérité. Ir visi šie ieroči, šis bruņojums. Mums ir patiesības josta, mēs ar to apjožamies. Patiesības josta. Et vous, quand vous dites la vérité, vous êtes libre. Un tad, kad jūs pasakiet patiesību, jūs kļūstiet brīvi.
Vous refusez que vous entendez, je ne suis rien, je ne suis pas capable. Quand vous sakiez tā, žēloties, es neesmu nekas, man neviens nemīl, nekas man neizdodas. Je dois faire beaucoup, beaucoup, beaucoup. Man nevitīgi jāstrādā daudz, daudz, lai man ir jābūt. Man ir jābūt mīlestība. L'énergie pour être accepté par Dieu. Lai man ir pieņem visi, lai Dievs mani akceptē tāds, kāds esmu. J'ai besoin de ça tout le temps. Man vajag nevitīgi, lai aplaudē man, lai... Non, je dis. Je prends la ceinture, je dis non. Es patiemu savu siksnu un atceros un saku, tas ir aplami. Patiesība nav tāda, tie ir meli. Deux, il y a la cuirasse de la justice. Un pēc tā, otrs ir apmetnis, ja tā var teikt, bruņas. C'est-à-dire, c'est toi ma justice, Seigneur Jésus. Un ar to es saku, tu, kungs, esi mana taisnība. Et quand le demandé, tu vas te grand pécheur. Un kad ļaunais gars tev saka, redz, cik tu esi liels grēcinieks. Tu nekad neizrāpsies. Tu esi perfekcionē. Tu esi perfekcionē. Tā bija ratē. Tā neizdevusies dzīve. No. Es saku, nē. La justice man ir Dieva taisnība, es tā esmu ietērts. Va, va. Vācies. Protégé, je veux dire, il t'accuse de sentir culpabilité. Viņš var tevi radīt vainas. Tu esi condamné. Ka tu būsi pazudināts. Dieu est déçu de toi. Ka Dievs ir sarūpināts par tevi. Non. Es saku, nē. Je dis. Es no jauna sev atkārtoju. Dievs. Envoyé Jésus pour me sauver. Ir atsūtījis Jēzu, lai mani glābtu. Je prends une douche dans le sang du Christ. Un es patiešām ieeju, tā var teikt, Kristus asiņu dušā. Après une minute, je suis complètement un pēc vienas minūtes es pilnīgi šķīstīts, es atjaunos garā, mīlestībā, patiesībā. Je refuse tout sentiment de culpabilité. Un tad es atsakos no visām šīm vainas sajūtām, kas manī var rasties. Je refuse tout sentiment de honte. Es atsakos no visa kaunas sajūtas. Je suis un roi, je suis une reine. Esmu karalis, esmu karaliene. Je suis beau. Es esmu skaists. Génial. Esmu brīnišķīgs. Parce que Dieu est génial. Dievam esmu tāds. Amen. Amen. Alors, il y a des chaussures de...